lauksaimniecība neapšaubām ir viena no vecākajām tautsaimniecības nozarēm. Bet ienākot modernajām tehnoloģijām, to noteikti var uzskatīt par nākotnes nozari. Jau šodien Latvijas laukos strādā mašīnas, kas aprīkotas ar dažādiem sensoriem, automātiskās vadības sistēmām, fermās strādā dažādi roboti, bet ienākot globālās pozicionēšanas sistēmām, ir ienākusi arī tāda 21. Gadsimta inovācija kā precīzā lauksaimniecība, kas balstoties uz ļoti konkrētiem datiem, kas iegūti veicot augsnes analīzes, pētot meteostaciju datus vai arī analizējot aero uzņēmumus, kas iegūti gan no bezpilota lidaparātiem, gan satelītiem, lauksaimniekam ļauj strādāt gan mērķiecīgāk, gan produktīvāk, gan ekonomiskāk un ātrāk. Tādējādi taupot dažādus resursus, tostarp lauksaimniecības ķimikālijas un atstājot mazāku kaitīgu ietekmi uz vidi. Tomēr vai šīs precīzās lauksaimniecības tehnoloģijas gluži atbilst zaļā kursa uzstādījumiem? Vai tās būtu iekļaujamas ekoshēmās un tādējādi arī vairāk atbalstāmas? Jo tomēr šo tehnoloģiju tiešais uzdevums nav samazināt pesticīdus vai sintētisko minerālu mēslojumu, bet gan vairāk ļauj lauksaimniekam strādāt ekonomiskāk, mērķtiecīgāk un līdz ar to būt lielāku peļņu. Un vēl atklāts paliek jautājums, vai tie plusi, ko mēs iegūstam lietojot šīs tehnoloģijas, nosac tos mīnusus, kas rodas ražojot šīs tehnoloģijas. Ir jāsaprot tas, ka šīs te precīzās tehnoloģijas ir tikai instruments. Un kā jebkuru instrumentu, mēs to varam izmantot dažādi. Jā, varam cerēt, un ir arī daži pozitīvi piemēri, kas rāda, ka tā mēs varam samazināt šo te resursu patēriņu, sintētisko minerālu mēslu un pesticīdu patēriņu. Taču tas nav, kā saka, ar garantiju. Tie rezultāti var būt dažādi. Un ir jāatcerās tas, ka šobrīd jau šo precīzo tehnoloģiju iegādi atbalsta investīciju atbalsts. Tās pats atbalsts, cik saprotu, ir plānots arī nākotnē. Un tā kā šo tehnoloģiju izmantošana ļauj ietaupīt resursu saimniecībām, tad manuprāt šķiet apstūrdi, ka šis te vēl tiek atbalstīts arī no ekoshēmu naudas. Faktiski tā ir tiešā veidā atbalsts ražošanai, un arī ministrija, vismaz tas, kā es izlasu šo strateģisko plānu, ministrija neparedz, ka tur būtu kādi vērā ņemumi ieguvumu attiecībā uz vidi. Ar ko ministrija argumentē to, ka viņi atbalsta šīs tehnoloģijas? Jā? Tur faktiski nav argumentu, vismaz es viņus nesadzirdu ļoti pārliecinoši attiecībā uz kaut kādiem vidas ieguviem. Parasti tas, ko viņi saka, ir tas, ka šo te atbalstu šīm tehnoloģijām atbalsta Eiropas komisija. Viņas ir minētas Eiropas Savienības sarakstā, un tāpēc tas ir labi. Un faktiski tas ir tas, ar ko jau es sāku, ka tas, ka mums ir iedots kāds instruments, nenozīmē, ka mēs viņu mācēsim pareizi izmantot un ka mēs sasniegsim to vēlamo rezultātu.